Jēzus sarunas ar esēnieti Eliudu par vecās derības noslēpumiem un par vissvētāko cilvēku tapšanu. Visu dienu Jēzus sarunājās ar Eliudu. Uz Eliuda jautājumu, kāds ir viņa sūtniecības uzdevums, Jēzus sniedza viņam daudzus paskaidrojumus. Atzinās viņam, ka ir Mesija, stāstīja par savas mātes priekštečiem un par derības šķirsta noslēpumu. No viņu sarunas es sapratu, ka vēl pirms pasaules plūdiem noslēpums jau atradās derības šķirstā, un ka laiku pa laikam Dievs to uzticēja izvēlētiem cilvēkiem, un atkal atgrieza atpakaļ. Pēc Jēzus teiktā sapratu, ka Marija, nākot pasaulē, kļuva par šī noslēpuma derības šķirstu. Sarunas laikā Eliuds ņēma rakstu rullīšus, sameklēja attiecīgus praviešu pravietojumus, un Jēzus viņam tos izskaidroja. Kad Eliuds jautāja, kāpēc Jēzus nav agrāk atnācis pasaulē, Jēzus atbildēja, tāpēc, ka varēja piedzimt tikai no tādas sievietes, kura būtu ieņemta tā, kā būtu ieņemti visi cilvēki, ja nebūtu notikusi pirmo cilvēku krišana grēkā. Bet pirms Joahima un Annas nebija neviena tik cienījama un likumīga laulāto pāra. Tāpēc arī agrāk nenāca pasaulē. Tādā veidā Jēzus mācīja Eliudu un nosauca viņam dažādas grūtības un traucējumus agrākai cilvēces pestīšanai. Daudz dzirdēju arī par derības šķirsta vēsturi. Kad kādreiz šķirsts bija nonācis ienaidnieku rokās, priesteri bija izņēmuši no tā noslēpumu, kā parasti bija darījuši tuvojoties briesmām. Tomēr ienaidnieki tika sodīti tikai par to vien, ka bija necienīgi izturējušies pret trauku, kurā glabājās tik liels svētums, tā, ka bija spiesti atgriezt šķirstu atpakaļ. Paudze, kuru Mozus bija nozīmējis šķirsta glabāšanai, pastāvēja līdz Heroda laikiem. Jūdiem aizejot uz Babilonu verdzībā, pravietis Jeremijs lika derības šķirstu kopā ar citiem svētnīcas piederumiem noslēpt Sinaja kalnā, bet svētā noslēpuma tanī vairs nebija. Šķirsts no tā brīža pazuda uz visiem laikiem. Pēc tā parauga izgatavoja citu, bet tanī trūka daudzas lietas. Ārona rīkste un daļa no noslēpuma bija Horeba kalna esēniešu īpašums. Svētības noslēpums atradās atkal, tikai nezinu, caur kuru priesteri. Svētā uguns uzglabājās tur, kur vēlāk atradās Betesdas dīķis. Visu to, ko Jēzus stāstīja Eliudam, vai nu redzēju ainās, vai arī tikai dzirdēju, bet visu vairs neatceros. Tālāk Jēzus stāstīja, ka viņa miesa ir radusies no svētītas sēklas, ko Dievs bija atņēmis paradīzē Ādamam, pirms viņa krišanas grēkā. Lai visa cilvēce ņemtu dalību pestīšanas sagatavošanā, šai sēklai vajadzēja iet cauri daudzām paaudzēm. Dievs to bieži atņēma cilvēkiem, atņemdams necienīgajiem savas žēlastības gaismu. Šī paskaidrojuma laikā redzēju visus Jēzus senčus. Redzēju, kā sakramentālā darbībā svētīgā sēkla pārgāja uz pirmdzimtajiem. Ēdiens un dzēriens no svētā trauka, ko eņģelis deva Ābrahamam, apsolīdams tam Īzāka dzimšanu, bija it kā jaunās derības vissvētākā sakramenta simbols un sagatavošanās nākošai Mesijas miesas un asins pieņemšanai.
Jēzus priekšteči pieņēma šo sakramentu, lai viņi ņemtu līdzdalību Dieva cilvēku tapšanā. Bet Jēzus no senčiem saņemto miesu un asinis pārvērta augstākā sakramentā, kas kalpotu cilvēku vienošanai ar Dievu. Jēzus runāja ar Eliudu par Joahima un Annas svētumu un par pārdabisko Marijas ieņemšanu pie zelta vārtiem. Teica, ka nav ieņemts no Jāzepa, bet savu miesu saņēmis no Marijas, kas ir radusies no tās tīrās svētības, kuru Dievs atņēma Ādamam pirms viņa grēkā krišanas. Vēlāk Dievs to caur eņģeli atdevis Ābrahamam. No tā pārgājis uz Eģiptes Jāzepu, no Jāzepa uz derības šķirstu, bet no tā brīnumainā kārtā to mantojuši Joahims un Anna. Stāstīja, ka cilvēces pestīšanas dēļ ir pieņēmis cilvēka dabu ar visām tās vājībām, un tāpēc arī visu izjūtot gluži tāpat kā kurš katrs parastais cilvēks. Kā Mūzes čūska tūkstnesī, tā arī viņš tiks pacelts uz Kalvārijas kalna, kur atdusas pirmā cilvēka mirstīgās atliekas. Pravietoja tālāk, cik skumīgs būs viņa liktenis un cik nepateicīgi viņam būs cilvēki. Brīžiem Eliuds kaut ko vienkārši un atklāti pajautāja, tomēr varēja just, ka viņš visu saprot labāk nekā sākumā apustuļi. Dzirdēto viņš labi saprata, tikai nevarēja saprast, kas notiks vēlāk. Tāpēc viņš jautāja Jēzum, kur atradīsies viņa nākamā karaļvalsts rezidence – Jeruzalemē, Jērihā vai Engadi. Uz to Jēzus atbildēja, ka viņa karaļvalsts ir tur, kur viņš pats ir, jo viņa valsts nav pasaulīga. Tālākā sarunā Eliuds pastāstīja Jēzum par viņa māti. Lai gan Jēzum tas bija ļoti labi zināms, tomēr viņš to laipni uzklausīja. Eliuds pastāstīja par Joahimu un Annu, par Annas dzīvi un nāvi. Te Jēzus viņam paskaidroja, ka svētākas un tīrākas sievietes kā Anna nav bijis, bet ka pēc Joahima nāves viņa vēl 2 reizes apprecējās. Tad tas notika caur skaidru Dieva pavēli, jo šīs cilmes pēcnācēju skaitam vajadzēja būt pilnīgam. Kad Eliuds stāstīja par Annas nāvi, man atainojās skaidri viņas nāves brīdis. Savas mājiņas dziļākā istabā Anna gulēja paaugstinātā guļvietā. Viņa dzīvi sarunājās un pavisam neizskatījās kā mirēja. Redzēju, kā viņa svētīja mazās meitenes un visus mājiniekus, kas bija sapulcējušies pie viņas. Marija stāvēja gultas galvgalī, bet Jēzus pie kājām. Tad Anna svētīja Mariju un lūdza no Jēzus svētību sev. Jēzus izskatījās jau pieaudzis, un viņam bija jau nelielas ūsiņas un bārda. Tad vēl kaut ko priecīgi runāja. Tad paskatījās uz augšu, palika sniegbalta, un uz viņas pieres izspiedās sviedri. Es iesaucos, mirst, mirst, un gribēju viņu satvert savās rokās. Un man likās, ka mirēja tuvojas man un iekrīt manās rokās. Kad atjēdzos no ekstāzes, man likās, ka tiešām turu rokās ķermeni. Eliuds vēl daudz stāstīja par Marijas likumīgo dzīvi svētnīcā, un tas viss man tika parādīts ainās. Marijas audzinātāja Noemija bija Lācara radiniece. Viņa bija apmēram 50 gadus veca, un kā visas pārējās svētnīcas kalpotājas bija esēniete.
Redzēju, kā Marija mācījās pie viņas dažādus roku darbus, un vienmēr palīdzēja Noēmijai, kad tā tīrīja asiņainos upura traukus un piederumus, sadalīja upura gaļu un gatavoja no tās ēdienu priesteriem un kalpotājiem. Zaharijs vienmēr apmeklēja Mariju, kad atnāca uz dievkalpojumu svētnīcā. Arī Simjons pazina Mariju ļoti labi. Tā Eliuda stāstījuma laikā manu acu priekšā atainojās visa Marijas dzīve svētnīcā. Runāja arī par Kristus ieņemšanu. Eliuds stāstīja Jēzum, kā Marija apmeklēja Elizabeti un kā atrada aku. To arī es redzēju. Vissvētākā jaunava kopā ar Elizabeti, Zahariju un Jāzepu devās uz kādu nelielu Zaharija īpašumu, kur nebija ūdens. Vissvētā jaunava aizsteidzās turp pirms pārējiem, nometās ceļos pie dārza un karsti lūdzās. Tad ar mazu nūjiņu, ko turēja rokā, iesita pa zemi, un tūlīt tanī vietā radās ūdens straumīte, kas aptecēja apkārt uzkalniņam. Pa to laiku pienāca Zaharijs un Jāzeps. Viņi ar lāpstām atraka zemi, un ūdens pats izveidoja bedri, un tā izveidojās jauka aka. Zaharijs dzīvoja 5 ceļu stundu attālumā no Jeruzālemes dienvidrietumu virzienā. Tā Jēzus ar Eliudu pavadīja laiku draudzīgās sarunās, kas mijās ar lūkšanām. Eliuds augsti cienīja Jēzu, bet izturējās pret viņu kā pret dēlu, un pacienāja viņu ar prieku, kā izvēlētu cilvēku. Eliuda meita nedzīvoja kopā ar tēvu, bet bija apmetusies atsevišķā grotā. Pavisam tanī apkārtnē dzīvoja kādi 20 esēnieši. Sievietes pavisam kādas 5 vai 6 dzīvoja kopā, atsevišķi no vīriešiem. Šie cilvēki uzskatīja Eliudu par savu priekšnieku un katru dienu sapulcējās pie viņa uz lūkšanām. Jēzus ēda kopā ar viņiem maizi, augļus, medu un zivis, tikai ļoti maz. Šie cilvēki nodarbojās lielākoties ar aušanu un dārzkopību. Kalns, kura pakājē dzīvoja esēnieši, bija Nāceretes tuvumā esošo kalnu augstākā virsotne, un no Nāceretes to šķīra tikai ieleja. Pretējā pusē kalnam bija stāva nogāze. Krauja bija apaugusi ar zāli un vīnogulājiem, bet lejā mētājās akmeņi, atkritumi un kauli. No šīs kraujas vēlāk farizēji gribēja nogrūst ķēzu. Marijas māja atradās pilsētas priekšpusē, pie neliela uzkalna. Viena mājas daļa atradās it kā kalnā iekalta, bet visumā māja stāvēja it kā uzkalnā. Otrā uzkalna pusē atradās citas mītnes. Marija un viņas ceļa biedrenes, Lejas dēla Koleja pavadībā, nonāca Kafarnaumā, kur atradās Marijas māja. Apkārtnes sievietes, Marijas draudzenes, izgāja viņu satikt. Marijas mītne piederēja Levi, kurš pats dzīvoja netālu lielā mājā. Šo māju nomāja Pēteris un vēlāk atdeva to svētajai ģimenei. Pēteris un Andrejs pazina svēto ģimeni jau agrāk, un vēlāk caur Jāni Kristītāju, kura mācekļi tie bija. Blakus šai mājai atradās vēl citas ēkas, kurās varēja dzīvot kādi piederīgie vai mācekļi. Laikam tāpēc to arī uzdāvināja svētajai ģimenei. Marijai Kleofai bija līdz dēliņš Simjons,
kuram bija tikai daži gadiņi. Pievakarē Jēzus kopā ar Eliudu devās uz Nācereti. Pie pilsētas mūriem, kur kādreiz Jāzepam piederēja darbnīca, dzīvoja daudzi godīgi, nabadzīgi cilvēki. Tie visi pazina Jāzepu, un daži viņu dēli auga kopā ar Jēzu. Pie šiem cilvēkiem Eliuds aizveda Jēzu. Ciemiņus pacienāja ar maizes gabaliņu un svaiga ūdens krūzi. Ūdens Nāceretē tika uzskatīts kā sevišķi garšīgs. Redzēju, kā Jēzus kopā ar šiem cilvēkiem sēdēja uz zemes un aicināja tos pieņemt kristību no Jāņa. Pret Jēzu viņi izjuta it kā bailes un brīnījās, ka visu cienītais Eliuds tik sirsnīgi ieteica viņiem klausīties to, kurš tika uzskatīts par līdzīgu, un ar kādām tiesībām viņš mudināja uz kristību. Viņi gan bija dzirdējuši par drīzu Mesijas atnākšanu, bet nevienam neienāca prātā, ka Jēzus varētu būt gaidītais Mesija.